Apkopot rezultāti par vidusskolēnu sekmēm šā gada eksāmenos un arī vidusskolēniem optimālā līmeņa eksāmenos no trim obligātajiem vislabāk veicies angļu valodā, bet vissliktāk matemātikā. Valsts izglītības satura centrs pauš, ka rādītāji esot pat mazliet sliktāki nekā iepriekš. Daudz labāka aina pavers, iepazīstoties ar skolēnu sniegumu augstākās sarešķītības eksāmenos un plašāk Vitāna Strate. Šogad pirmo reizi eksāmeni kārtoti atšķirīgās grūtības pakāpēs un saņemtie vidējie vērtējumi arī visai pamatīgi atšķiras. Tāpat kā 9. Klašu eksāmenos visaugstākie rezultāti optimālā līmeņa eksāmenos, kur demonstrē pamata zināšanas, bijuši angļu valodā – 63%. Latviešu valodā 54%, matemātikā tikai 35%. Lai arī pilnībā salīdzināt ar pagājušo gadu nevar, centrā atzīst, ir nedaudz sliktāk. Šis nelielais kritums visticamākais ir saistāms ar kopas samazināšanos un to, ka spējīgākie skolēni ir gājuši pat tiešo kārtot tieši augstākā līmeņa eksāmenus. Kontekstā ar matemātikas optimālā līmeņa eksāmenu Valsts izglītības satura centrs analizēs šobrīd mācību programmas saturu, elementus, kuri mācību programmas saturā vai daļas ir attīstāmas un kuri nepieciešams papildus metodiskais atbalsts skolotājiem. Savukārt augstākā līmeņa eksāmenos vidējais rezultāts ir ļoti labs, saka Valsts izglītības satura centrā. Angļu valodā tie ir 65%, matemātikā pat 60%, latviešu valodā 56%. Un jāsacina, ka grūtākos eksāmenus kārtojuši tie skolēni, kas bijuši pārliecināti par savām zināšanām un sniegumu. Eksaminētāji vērš uzmanību, ka tā saucamajos grūtajos mācību priekšmetos augstākās sarežģītības eksāmenos vidējie rezultāti ir krietni labāki nekā, piemēram, sociālajās zinātnēs vai vēsturē, ko kārtot varētu būt izvēlējušies skolēni, kas iespējams paļaujušies uz stereotipu, ka šie būs vieglākie eksāmeni. Līdz šim pārsūdzības vairāk saņemtas no skolēniem ar labām atzīmēm un augstu sniegumu, un to, ka šoreiz atzīmes no iegūtā vērtējuma eksāmenā var atšķirties, Voroņenko apstiprina. Mēs redzam, ka nobīde gada vērtējumos var būt viena līdz divas balles pret to sniegumu. Uz Latvijas televīzijas uzdoto jautājumu, vai kopsakarības neiezīmēs jau 3. Un 6. Klašu valsts pārbaudes darbos, vai to rezultātus ņem vērā, centra vadītāji atbildēja, ka tas būs viens no izpētes uzdevumiem. Mēs skatāmies, kas ir bijuši tie cēloņi vai pazīmes, kuras varēja diagnosticēt ātrāk šiem skolēniem. Šobrīd, pirms šķietam tiešām analizēt nelielu kopu datu, iespējams šie ir bērni, kuri jau vēsturiski arī 3. Un 6. Klasē ir uzrādījuši salīdzinoši zemāku sniegumu, kas būtu izmantojams kā patiešām trauksmes signāls. Vienlaikus viņi joprojām ir turpinājuši satura apguvi. Kāda ir nevien skolēna, bet arī skolas un skolotāja atbildība? Es mudinātu meklēt nevis vainīgos, bet risinājumus šobrīd. Un tad, kad mēs skatījāmies arī uz 9. Klašu eksāmenu rezultātiem, tā ir patiešām līdzatbildība par šo rezultātu. Daļai skolēna, daļai skolotāja, daļai centra, daļai ministrijas pusē. Diemžēl matemātikas rezultātu optimālā līmenī rāda, ka sliekšņa celšana visticamākais būs liels izaicinājums daudziem skolēniem. Ja šogad pietiek ar 10, tad nākamgad eksāmena sekmīgai nokārtošanai būs vajadzīgi 15% pareizo atbilžu. Vitāna Strate, Agars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.